Bet Latvijas privāto pirmsskolu un Latvijas ārstu biedrība aicina mazināt prasību pēc ārstu zīmēm privātajos bērnudārzos. Vēstulē atbildīgajām ministrijām biedrības lūdz arī palielināt attaisnot kavēto dienu skaitu, lai vecāki, kur bērni mācās privātajās pirmsskolās, nezaudētu pašvaldības līdzfinansējumu. Amatpersonas soli par ierosinājumiem diskutēt. Turpina Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Esošais regulējums paredz, ka bērns var attaisnoti kavēt privāto pirmskolas izglītības iestādi 60 kalendārās jeb 43 darba dienas gadā. Ja šis skaits tiek pārsniegts, tad ir neattaisnots kavējums un vecāks var zaudēt pašvaldības līdzfinansējumu privātā bērnu dārza apmeklējumam. Mums nepietiek to dienu, lai mēs varētu atpūsties kopā ar ģimeni. Un beigās sanāk kā mums, mēs gribam kaut kur aizdoties, sanāk zvanīt ģimenes ārstam, prasīt fiktīvu zīmi, ka mēs esam bijuši slimi, lai mēs varam atļauties aizbraukt kaut kur, pavadīt laiku kopā ar ģimeni. Tas ir absurdi. Protams, mēs esam lūguši vecākiem saprātīgi izrunāties par šīm lietām ar savu ģimenes ārstu, kurš var attaisnot šo kavējumu kā nepieciešamību uz atpūtu. Latvijas privāto pirmskolu biedrību kopā ar Latvijas ārstu biedrību uzskat, ka šo birokrātisko slogu ar ārstu zīmēm vajadzētu mainīt, lūkojoties arī pēc ārvalstu prakses piemēriem. Nu, mēs par to runājam jau ļoti ilgstoši, un mēs vienmēr meklējam risinājumu, kā palīdzēt ģimenēm šo birokrātiju mazināt. Un šobrīd arī, kad ir ļoti aktualizējies jautājums par ārstu kapacitāti, tad mēs uzskatām, ka ārstiem tas liekas sloks. Jā. Arī atļautās 3 dienas bērnu nevest uz izglītības iestādi īslaicīgas saslimšanas gadījumā nevienmēr strādā. Vecāks tās iekrāja atļauto attaisnoto dienu skaitā un 4. Dienā atved bērnu, kurš vēl nav īsti izveseļojies, lai nebūtu jādodas pie ārsta pēc zīmes. Ja būtu noteiktas vismaz 7 dienas īslaicīgas saslimšanas gadījumā, kā attaisnots kavējums bez ārsta zīmes, tas atvieglot ikdienu gan vecākiem, gan ārstiem. Kā ģimenes ārsts zina, cik milzīgs sloks ir ģimenes ārstiem un arī citiem ārstiem saistībā ar šo zīmu izsniegšanu par dažādiem jautājumiem. Bet es nekad neiedomājos, ka ir tik ļoti birokratizēts šī te privāto bērndārza apmeklējums, kad bez maz vai, ja tu neesi apmeklējis, tad ir ar veselu bērnu jāiet pie ārsta, lai nezaudētu šo līdzfinansējumu. Privāto pirmskolu biedrību kopā ar Latvijas ārstu biedrību vēstulē vērsās pie atbildīgajām ministrijām, kuras tur rūpi par šiem attaisnotiem kavējumiem, proti pie Varam un Izglītības un zinātnes ministrijas, lai meklētu kādu kompromisu. Varam ieskatā regulējums ir atbilstošs, ņemot vērā, ka tiek ieguldīti pašvaldības līdzekļi privātā pakalpojuma sniedzējuma. Tālāk pakalpojums ir jāizmanto efektīvi. Ir situācijas, ka mēs varam runāt par šiem atsevišķiem gadījumiem, nevis par atvaļinājumu, bet tādu īslaicīgu sliktu pašsajūtu bērnam. Un tas var būt tas, ko mēs esam gatavi diskutēt. Līdz ar to ar nozares pārstāvjiem varētu būt diskusijas par dažu papildienu pagarinājumu pie esošo attaisnoti kavēto dienu skaita. Diāna Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.